Magone nolēmuši laust vientulību un gatava iepazīties. Nobriedu beidzot tad aiziet uz redakciju, lai iesniegtu iepazīšanās sludinājumu. Pavērsiens Olgas Kambalas dzīvē. Slepeni veiktas plastiskās operācijas. Man purcis daktars uztaisīja mega seksīgas krūtis ar maziem krūšu galviem. Kā Rita Jānis un Dāvida kopdzīves uzsākšana Latvijā? Dāvids ļoti baigi aizņemts un... Es tā kā nevaru darīt to vienā. Tik īsti, ka grūti noticēt slavenības bez filtra, darbdienās bez 5:30 STV pirmā. Ienāca un uzzina vairāk ziņas, izklaide un šovu aizkulises 1188 LV.